Bet Eiropas Savienībā ievērojami palielinājies neregulāro ieceļošanas gadījumu skaits maršrutos pāri Vidusjūrai un caur Rietumu Balkāniem. Pagājušā gadā tas pieaudzis par 64%, sasniedzot 330 tūkstošus. Tas Eiropas politiķus ir satraucis un tiek meklēti tādi risinājumi, kuriem vēl 2015. Gada bēgļu krīzes laikā vairums nebija gatavi. Vairāk stāsta Ilze Nagla. Te valda sajūta, ka ir sākusies jauna bēgļu krīze. Līdz 3 rītā tur Eiropadomē dalībvalstu līderi strīdējās par to, kā tad risināt migrācijas problēmas. Un pieaugušais migrantu skaits nozīmē, ka arī savstarpējās attiecības ar dalībvalstīm ir sāsinājušās. Tā piemēram Austrija pārmet Ungārijai, ka tā nemaz nereģistrējot migrantus uz robežas. Savukārt Francija un Itālija strīdas par glābšanas kuģu ar migrantiem uzņemšanu. Bet Nīderlande teica, ka Bulgārijā robežsargi par 50 eiro lielu kukuli pārlaidīs pāri robežai jebkuru. Mēs redzam, ka patvēruma meklētāju skaits stabli aug. Manā valstī, arī Vācijā, Beļģijā, Francijā, Itālijā, Austrijā, Zviedrijā un arī citās valstīs. Tāpēc mums ir jāizmanto viss iespējamo risinājumu klāsts, ko varam kopā darīt. Nav kāds viens veids, kas šo problēmu atrisinās. Eiropas Savienības dalībvalstīm ir arī atšķirīgi viedokļi par risinājumiem. Vairākas valstis ar Austriju priekšgalā, taiskait arī Latvija, prasa stingrākus robežu pasākumus. Pie robežas valstis kā risinājumu redz žoga būvniecību uz Eiropas Savienības ārējās robežas. Šobrīd šāds žogs sedz apmēram 13% no 12 tūkstošu kilometru garās Eiropas ārējās robežas. Taču daži, kā piemēram Luksemburga, iebilst žogam kā risinājumam. Manuprāt, Eiropai jāspēj nojaukt žogus. Tā ir mūsu vēsture mūsu kontinentā. Tomēr politiskais noskaņojums ir mainījies. Un tas ir mainījies par labu Eiropas pašas drošībai, nevis migrantu, tātad to cilvēku drošībai, kas meklē starptautisko aizsardzību. Tā norāda eksperti. Mūsu borēšanai ir panākumi. Pat Luksemburgas premjerministras beigās bija gatavs piekrist mūsu nostājai. Šeit panāktais kompromiss nozīmē to, ka šī māja, Eiropas komisija, dos vairāk naudu robežas infrastruktūras aizsardzībai, nevis robežas kontrolei. Un pēc būtības tas nozīmē, ka dalībvalstis robežas žogus varēs stiprināt pašas par savu, it kā ietaupīto naudu. Tādējādi pārliekot naudu no vienas kabatas otrā. Komisija grib redzēt funkcionējošu robežu, lai mēs zinātu, ja kāds pienāk pie tās un lai procedūra būtu vienāda uz visām Eiropas ārējām robežām. Ilze Nagla, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Briseles.